Valmiera pret Metu 28. Kārtas ievadā valmieriešiem debija pamatsastāvā Ralfam Kraglikam un atgriešanās Karlusam Djūkam. Kamēr metiešiem vārtos atkal Alvis Sorokins, bet komandai nevar palīdzēt Bruno Melnis, kuram diskvalifikācija. 7. Minūte un Valmier izvirzās varībā. Džibrils Gejs iespēlē vārtu priekšā Lukasam Vapnem, kurš raida bumbu tukšos. Savā dzimšanas dienā pret savu dzimto klubu, tāpēc arī Lukas nesvin. Valmierai viss viegli sanāk 15. Minūte centrējums no kreisās malas un Džibrils Gejs jau ar galvu no vārta priekšas pārspēja vārtsargu Sorokinu 2-0. Puslaika vidū iespēja metai Arķems Puzerievs, kas no šaura leņķa izvēlas sist, bet tur, protams, ka dāvi soši. Interesanta epizode 33. Minūtē standarta situācija metai centrējums Mīkeviča sīd stabs, koši vēlreiz stabs un bumba tomēr neiekļūst vārtos neticami. 41. Minūtē vēl vien iespēja Arķimam Puzērievskim laba pozīcijas sitiens, gan nepārāk spēcīgs soši bumbu ķēri. Un 42. Minūte Lukas Vapne atkal saņem bumbu no Džibrila Gēja un raida bumbu vārtu stūrī. 3-0 Valmiera soda metu par neizmantotām iespējām. Otrais puslaiks jau formalitāte metē vairākas izmaiņas. 55. Minūtē Kristofers Rēķis no distances savā stilā, bet arī oši neļauj bumbai ildot viņa sargātajos vārtos. Galotnē Valmiera mēģina gūt vēl vienus vārtus. Bambulā 81. Minūtē sitiens un Parfionovs, kurš nāca laukumā otrajā puslaikā, atvaira bumbu. Bet mirkli vēlāk Stūrstien izspēlē Bambulā pāripina Diopam, kurš no šaura leņķa spēcīgi raida bumbu tālajā stūrī 4-0. Valmierai pārliecinoši uzvara par zaļi baltajiem Lukasa Vapnes dzimšanas dienā. Rīga FC pret Groviņu Skontavas stadionā rīdzniekiem Antonijs Černomordijs nevar palīdzēt komandai viņa vietā aizsardzības centrā Kirils Iljins. Kamēr grobiniekiem pamatsastāvā atgriežas leģionāri Elištano Mango un arī kolumbietis Moskera. 8. Minūte Stūrstiens Grobiņai, Krušatins centrē, Kārlis Mikuļskis lec un iesit vārtus! Pirmo reizi vēsturē Grobiņa gūst vārtus mačā pret Rīga FC 1-0. Taču atbilde no Rīga FC sekoja nekavējoties. 10. Minūte labs uzbrukums piespēlu vārtu priekšā peņa vienreiz cik otro reizi jau ar papēdi eleganti vārti 1-1. Mirkli vēlāk Ņangs jau varēja taisīt 2-1 vārtu priekšā. Mališ atvēra buba turpat paliek peņa cīnās, taču beigās pārkāpums un nedabū Rīga gūtos vārtus. 15. Minūtē lieliski iespēja Gotjē Mankendā, bet atkal Artems Mališ atvaira bumbu. Tur vēl spēlē grobinieku sukraiņu vārtsargs. Viesa krīt 36. Minūtē. Reaktīvais Ņangs iestrienas sodlaukumā piespēlē kar vārtiem un no Davida Drudžiņina bumba ildo tīkliņā 2-1. 43. Minūte un iespēja panākt neizšķirtu Davidam Dobrecovam sitiens un bumba aplaiza vārtu pārliknē. Otrais puslaiks Rīga turpina veidot momentus. 50. Minūte Jurkovska piespēle kaut kādā veidā bumba nokļūst vārtu priekšā līdz Daškevičam, taču viņš nespēja raidīt bumbu Mališa sargātajos vārtos. 51. Minūte ieskien sodlaukumā Peņa piespēle uz tukšiem Regžam. Regža ietur pauze un beidzot gūst vārtos virslīgā pēc ilgāka pārtraukuma 3-1. Sešdesmitā minūte izcils saspēle Jurkovskis, Orozko, Peņa, perfekti un 4-1 uz tablo Rīgā izklaidējas pirms izlušu pārtraukumā. 81. Minūte Brains Orozko sodlaukumā tiek gāsts noteikuma pārkāpums 11 metru sodu sitienu izpildu Marko Regža, sit labajā no sevis stūri atvara Mališ, bet pirmais piecas tās bumbas Regža un gūst jau savus otros vārtus mačā. Un vēl dažas minūtes vēlāk, 87. Piespēlē Daškeviča Regžam. Regža vienā pieskārienā hetrik, nākot uz maiņu Marko Regžam, kurš atgriežas cīņā par virslīgas rezultīvāko spēlētāju. 6-1 jau ne pirmo reizi Rīga šo sezonu uzvar tieši ar šādu rezultātu un turpina pakaļdzīšanos RFS komandai.
svarīga cīņa turnīra tabulas otrajā daļā Jelgava pret Daugavpili un abām komandām nav vadošo uzbrucēju. Savainots Loko Ede, bet Aleksejs Golajānins ir devies atpakaļ uz Balkāniem. Jāizceļ, ka Jelgavniekiem atpakaļ pamatsastāvā Armands Petersons, kamēr daugavpiliešiem Rinalds Aizups atgriežas pēc diskvalifikācijas. 18. Minūtē Jelgavas labs uzbrukums, ātrā pārēja iespēles sodlaukumā Davim Mārcim Valmieram, viņa sitiens no šaurleņķa, bet atvaira bumbu Orols, kurš saņēmis izsaukumu Latvijas nacionālajai izlasē. Momentu nav daudz otrā puslaika sākumā. Laba sadarbība starp Valmieru un Glaudānu. Glaudāns pušķ ķērītē sit, bet tomēr netrāpa vārtos. Daugavpiliešiem 54. Minūtē Bartelemi Djedju uzņemās instīvu, apspēlē vairākus sit, bet arī šaus leņķis un atvēra šo bumbu Kudrjavcevs. Manuprāt, Kudrjavcevs uzdāmas turas ikdienas. 56. Minūte ļoti bīstams pretuzbrukums Jelgavniekiem. Valk bumbu uz priekšu Glaudāns piespēlē vārta priekšā Bečeram. Bečeras sitienu atver Orols, pēc tam vēl viens sitiens no Kļuškina. Tas tiek bloķēts. Fantastisks moments Jelgavniekiem. 64. Minūtē izcila iespēja pēc dzirdzina piespēles Fofanā. Fofanā izkārto savu sitienu pozīciju, bet špagatā Kudrjavcevs atvēra. Kā šeit spēlē Kudrjavcevs? Jelgavnieki mēģina izraut svarīgus trīs punktus cīņā par neizkrišanu. Jau kompensācijas laikā pēc standarta Kļuškins sit, bet atvaira Orols. 0-0. Atkal šīs komandas spēlē bez vārtu neizšķirtu rudenī. Un noslēgumā Liepāja pret Tukums 2000 Telms. Liepājniekiem tikai viena izmaiņa, patīču, ka vietā Roberts Meļķis, jeb Roberts The Liar, kā viņu zina Īrijā. Savukārt Tukumniekiem diskvalificētā Lizno vietā pamatsastāvā Kristians Kaušelis. 6. Minūte jau Liepājas jaunā klasika. Stūra sitiens Grinbergs centrē, Simič ar galvu, bet atvēra šo bumbu Jānis Beks. 22. Minūte atkal bīstams standards Liepājniekiem rikošets un Beks atkal reaģē. 27. Minūtes izskaņa Liepājas ātrā pārējā Mustafa Dio aizskrien uzsit un pa stabu trāpa tuvu mainieki vārtu gūmam. 40. Minūte pretī vārtiem izraujas Djūvs un viņu nogāž Vasoms. Acīm redzamas vārtu gūšanas iespējas liekšana tiešā sarkanā kartīte Tukums mazākumā. Pirmā puslaika kompensācijas laikā tomēr Liepājnieki nospiež mazākumā spēlējošos Tukuma futbolistus. Sadarbības starp Meļķi un Djodjo sit no distances un ielaiž stūrī Jānis Beks. 1-0 Liepājas labā. Otrā puslaika sākums atkal dominē ātrumā. Djo ieskien sodlaukumā piespēlē gar vārtiem Leicmanam un Leicmans vienā pieskārienā. Savā stilā jau raida bumbu vārtos 2-0 izskatās, ka šeit viss ir skaidrs. 69. Minūte stūra sitiens Grinbergs centrē, Simič šoreiz pagrin un no vārtu priekšus Arams Bagdasarjans raida bumbu mērķī 3-0. No 88. Minūte un skaista atbilde no Tukuma. Bum! Šau bumbu vārtos Kenrojs Kembels panāk 1-3. Skaidrs, ka tas neko nemaina, bet vārtu gūms highlightiem. Liepāja izcīna trešo uzvaru pēc kārtas virslīgā un ceturto pēc kārtas visos turnīros. Wow, viņi ir atpakaļ! RFS ir tikusi Eiropas līgas pamat turnīra, līdz ar to mačs pret Audu ir pārcelts uz oktobra vidu. Turnīra tabulā Liepāja jau ir gandrīz panākusi 7. un 8. vietā esošo Tukumu un Metu. Ja runājam par augstākām pozīcijām, tad šeit viss bez izmaiņām. Savukārt rezultīvāko spēlētāju sacīkstē Regža atkal tikai par vieniem vārtiem atpaliek no Reginaldo Ramiresa, turpat blakus arī Alijuns Ndojs, kamēr Ismēls Diamandē ir iedzīvojies nopietnā savainojumā. Pēc izlašu pārtraukuma iespējams smagākais pārbaudījums RFS komandai ceļā uz otro čempionu titlu pēc kārtas izbraukuma maču Valmierā, kamēr Rīga tiksies pret Audus Konto stadionā. Cīņā par neizkrišanu nozīmīgas spēles svētdien Tukums pret Jelgava, bet Meta uzņems Liepāju Daugavas stadionā.